Tātad pastāsti, kur mums tur kamera ir, pastāsti skatītājiem, kas ir FIMA, ar ko šis uzņēmums nodarbojās, kas tu esi FIMA? Sākšu ar vienkāršāko, es esmu CIA FIMA komerces direktors, un mēs esam sistēmu integrātori, strādājam vairākās valstīs, Latvijā, Lietuvā un Polijā, un palīdzam klientiem atrisināt dažādus jautājumus un arī sniedzam pakalpojumus, palīdzot uzturot viņu infrastruktūru, lai viņa varētu ilglaicīgi darboties un nebūtu bojājumi. Kāda, piemēram, ir infrastruktūra? Un, piemēram, datu centru infrastruktūra, kas, par ko es arī stāstīšu šodien, jo visi izmanto mākoņu pakalpojumu mūsdienās, ja, bet lielākoties tie visi mākoņi ir uz zemes datu centros fiziskajos, un ja kāds no datu centriem pārstāja strādāt, tad arī pārstāja strādāt arī mākoņus. Ja, un uzturēt to infrastruktūru ir ļoti būtiski, lai viņa vienmēr ir pieejama, jo mēs vienmēr gribam, lai mums strādā ēpasts, lai mēs esam sasniedzami ar dažādiem pakalpojumiem, lai mūsu iekšēji pakalpojumi ir pieejami. Un tas viss balstās beigās fiziskās infrastruktūras. Šodien mums ir ārpakalpojumi, kā galvenā tēma. Kā, varbūt tu vari pastāstīt par FIMAS pieredzi tieši servisu pakalpojumu ieviešanā? Nu. Jā, mēs nodrošinām tā saukto preventīvo apkalpošanu tieši datu centru infrastruktūrai, kas palīdz novērst bojājumus, pirms tie vēl ir radušies. Proti, mēs negaidām, kad kaut kas salūzīs, bet ejot un skatoties un analizējot, kā strādā tā infrastruktūra, tad meklējam tos potenciālos vājos posmus un jau priekšlaicīgi viņus nomainam, lai tā darbība būtu nepārtraukta. Ja? Tas ir līdzīgi, kā nu, visi mašīnām maina eļļu. Kāpēc? Tāpēc, ka saprot, nu, visi nemaina. Nu, lielākā daļa maina, pirms vēl motors ir salūzis, vai ne? Nu, tad mēs kaut ko tādu arī darām tikai ar citu infrastruktūru, nu, līdzīgi ar metaforās. Vai ir kaut kādas problēmas, ja jūs preventīvi nedarat tas? Priekš kam preventīvi? Var jau sagaidīt, kas saplīst? Jā. Un tad risināt? Jā. Tā arī var darīt, un tā ir laba pieeja, skatoties pret ko to mērē. Ja, ja tas ir, es nezinu, kāda lampiņa izdeg viena birojā, nu, tas nekādu lielu skādi biznesam nenodara, bet ja apstājas datu centrs un tur grāmatvadības programmas, pasūtījuma programmas pārstāja darboties, tad citam uzņēmumam tas varētu būt kritiski. Nu, tā kā, nezinu, ja nevar nopirkt avio biļetes vairākas dienas, tad tas jau avio kompānijai paliek pa kritisku, ja, pasākumu. Es tagad domāju par tām reizēm, ka es aizēju uz kaut kuriem un kaut kas nedarbojās. Nekas viņi tā tiek galā ar to. Nu, mums tagad nedarbojās. Jā. Nu, mums tagad e-veselībā bija tā problēma, mums tagad nedarbojās. Bet tur jūs nebijāt sēmisniedz. Diemžēl nē, vai par laimi. Tad, ja mēs tur būtu, droši vien tā nebūtu noticis. Varbūt viss būtu sakārtots. Ja? Jā. Bet, nu labi, zini kā, tad, kad risina kaut kādas problēmas, kuras vēl nav. Saprot, nav vēl problēmas, un tad tu nāc un saki, ja, bet vajag atrisināt jau tagad, preventīvi. Un tas tur maksās tik. Nu tā... Nē, nu kā, lielākoties, ja tev ir svarīga infrastruktūra, un tu gribi, lai viņi pieejama un darbojās, tad tu arī skaidri redzi to mērķi, cik viņai pieejamai jābūt, un tas ir ļoti labi nomērāms. Ja? Nu, tad mums arī pasūtītāji nāk un saka, ka es gribu, lai man 24/7, 365 šī te infrastruktūra strādā, darbojās un dod man labumu. Un, nu, nosacīti, dari, ko tu gribi, bet nodrošini man tos parametrus. Ja? Un tad mūsu pienākums arī ir nu, būt tā kā maziem izmeklētājiem, atnākt un skatīties, kur kaut kas sāk pilēt vai ja ir kaut kādas abnormālas skaņas vai tā uzvadība, iekārta rīcības spēja nav tāda, kāda viņai jābūt, un tad jau vienmēr to cēloni atrod. Faktiski FIMA ir tāds uzņēmums, kurš nodrošina hārdu, lai darbotos softs. Jā. Tas tā kā viss tā rola, jā. Ja, man vienmēr liekas, nu, kad es redzu FIMA, man vienmēr liekas, nu, saprot, man ir tāda, nu, es nezinu, kā lai tev raksturo tādu, nu, jūs tos smaidīgos vīriņus likāt uz ceļiem, jā. Ja? Mans viss liekas ļoti tā, nu, hardware, jā. Saprot?
Tagad bet... zīmes vēl uzlikām uz S67. Jā, jā, par to arī bija publikācijas. Jā. Jā. Tad jūs smārtojat ceļus? Arī, jā. Ko vēl darīsiet? Modernizēsim dzelzceļu, piedalīsimies Rail Baltikā un vēl daudzos lielos mums nozīmīgos projektos, kur nu, katrs no iedzīvotājiem spēs sataustīt to ieguvumu. Būs tā kā smaidīgā seja, brauks smaidīgā vai Tas jau būtu forši, es domāju, ne? Jā, ne, nu, protams. Labi, paldies tev.